Re, viss ēters ir te! Pēc debatēm 5 dienu garumā Saeima ar 52 balsīm par atbalstījusi nākamā gada valsts budžetu. Kamēr koalīcijas deputāti uzsvēra algu palielinājumu publiskajā sektorā un ieguldījumus attīstībā, opozīcijas pārstāvi kritizē viņuprāt pārāk gauso finansējumu pieaugumu medicīnā, izglītībā un citur, kā arī dialoga trūkumu, jo debatēs piedalījās gandrīz tikai opozīcijas deputāti. Un plašāk Māra Klūgas sižetā. Valsts budžetā visvairāk papildu nauda paredzētu veselības aprūpēja aptuveni 130 miljonu eiro. Algu pieaugumā mediķiem gan iedalīts uz pusi mazāk naudas nekā veselības ministrija lūdza, tādēļ pieaugums būs par aptuveni 5%, ko asi kritizēja opozīcija. Vēl algas kāpas pedagogiem, iekšliet jomā strādājošajiem un sociālajiem darbiniekiem. Ieņēmumi budžetā plānoti 10,6 miljārdu eiro apmērā, savukārt izdevumi 12,4 miljārdu eiro apmērā. Lielais deficīts ir viens no aspektiem, ko opozīcija kritizē visvairāk. Noslēguma runā premjers Krišjāns Kariņš gan uzsvēra, ka budžetā paredzēti lieli līdzekļi attīstībai un vienlaikus turpināsies darba spēka nodokļu samazināšana. Viņš ir vērsts tieši uz šo kopējo labklājības celšanu. Es atgādināšu uz trim lieliem balstiem. Viņš ir veidots tātad uz valsts konkurētspējas palielināšanu, uz valsts pakalpojumu pieejamību un kvalitātes stiprināšanu, un uz mūsu nacionālās identitātes stiprināšanas balstiem. Kariņš pateicās deputātiem par debatēm, taču saņēma atbildi no opozīcijas, ka dialoga patiesībā nav bijis. Deputēs 5 dienu garumā runāja gandrīz tikai opozīcijas deputāti, taču atbildes uz jautājumiem bijušas reti. Jūs bija jābūt spējīgiem aizstāvēt savas valdības pozīciju šo budžeta projektu. Jūs izvēlēties to nedarīt, radot iespaidu, ka šis budžets it kā nokritis no Mars. Šī ignorance, kas bija no valdības un koalīcijas šajā pieņemšanas procesā, ir viena no galvenajiem iemesliem, kāpēc es nevarēšu atbalstīt šo budžetu. Visus opozīcijas priekšlikumus deputātu vairākums noraidīja. Gala pieņemšana atbalstu toties saņēma koalīcijas deputātu priekšlikumi par aptuveni 2 miljonu eiro sadalīšanu dažādām biedrībām un projektiem, tā sauktajās deputātu kvotās, kas arī izpelnījās opozīcijas nosodījumu. Māris Klūga, Latvijas televīzija.